Fakti un viedokļi. Krustpunktā. Pēc tam sāns sekams labdien. Klausītājiem jālūdz piedošanu, ka visticamāk, nezinu vēl līdz galam, protams, mums nesanāks laikam tikties šodien brīvajā mikrofonā. Nu, jā, nu gadījumā man studijas viesiem nebūs ko teikt, tad nu var būt. Bet nu, mēs esam saņēmuši ar akceptu no vadības mainīt formātu, tas tāpēc, ka man krustpunktā studijā šodien pieci viesi. Visu iespējamo valdību veidojošo frakciju vadītāju vai arī to vietnieki. Man, kā zināms, premjers tātad paziņojis, ka demisionējas partijā, un tagad jāspēj saprast, kas ar ko gatavs sastrādāties un uz kādiem principiem, un tāpēc arī esam aicinājuši šo te partiju pārstāvis uz radio. Viktors Valainis no Zaļo un Zemnieku savienības. Labdien jums, Edgars Tavars, apvienotais saraksts. Labdien. Kaspars Briškans progresīviem, Nacionālā apvienība Jānis Dombrava. Labdien. Un jaunā vienotība Edmunds Jurevits. Labdien. Nu, tātad jaunā vienotība šovakar nosauka savu premjeru kandidāti. Es saprotu, ka spriešana arī jau šobrīd notiek frakcijas sēdēs. Ja es tā pareizi saprotu, tad nevienai no jūsu pārējām partijām nav tādu kādu principiālu uzstādījumu, ka kāda kandidāta vadībā varētu nestrādāt. Ne? Nevienam neredzu. Nu, noteikti ir galu galā jāsaņem šis piedāvājums no partijas jaunā vienotība, jā, kurai tāds nerakstīts šajā brīdī, tā pirmā roka attiecībā par ministra prezidenta izvēli. Un, ja no šiem iespējumiem, jo kas publiski ir izskanējuši, tad, protams, tur nav nekādu īpašu jautājumu, tie zinām cilvēki, bet ir teorētiskam kolēģis, jo nevis no jaunās vienotības saka, tā ir demokrātija, un tad jāredz, kas ir šis cilvēks, kāds ir viņa mērķis. Nu, jā, bet tāds sākotnēji nekādu uzstādījumu nevienam nav. Es varu dzirdēju Valaiņa kungu teikt to radio, ka tad ZZS savu premjeru noteikti nevirzītu, uzskatu, ka valdībai tad jābūt, vadībā jābūt jaunās vienotības pārstāvim vai ne, lielākā partija, un tiem līdzīgs pāriem uzstādījums. Tad, jā, ļoti būtu sarežģīti ignorēt šo 1. Oktobra vēlēšanu rezultātu, kur jaunā vienotība ieguldīs 6 mandātus. Jā. Nu, tā pašā laikā Pīlēna kungs ir sacījis, ka viņš joprojām ir. No jā, jūs... Pīlēna kungs ir apvienotās saraksta premjera amata kandidāts. Tāpat laikā mēs ļoti labi saprotam, ka mums ir 15, nevis 51 balsts parlamentā. Un tāpēc jūs respektējat šo variantu, ka jaunā vienotība ir pirmā roka? Mēs respektējam šo variantu, konsultēsimies ar valsts prezidentu, un, ja būs no valsts prezidenta aicinājums veidot mums valdību, tad mēs, protams, šo jautājumu uzreiz apspriedīsim ar Nacionālo apvienību, ar jauno vienotību un ar kolēģiem, lai objektīvi identificēti ir atbalsts parlamentā vai nav, un kas ir šie kopīgie mērķi, ko mēs gribam paveikt. Bet paši pagaidām tieši prezidentam neuzprasāties. Šī iniciatīva jānāk no valsts prezidenta. Mēs tikāmies valsts prezidentu, valsts prezidents skaidri teica, ka būs tikšanās ar visām saimā ievēlētajām frakcijām, to frakciju faktiski pārstāvniecības lielumā, sākot ar pirmdienu. Pirmdienu mēs tiekamies, un es domāju, ka būs viens vai vairāk šīs tikšanās, un arī partijas savstarpējās tikšanās, tad arī būs pilnīga skaidrība. Jā, Valēņ, gribēju ko piebilst? Jā, nu šobrīd man varētu tas brīdis, kad ir mazliet jānogaida, ir jāpagaida, kādu lēmumu pieņems jaunā vienotība. Nu, viņi kādu izvirzīs? Manuprāt, šobrīd tie kritēriji, kuri ir nosaukt no jaunās vienotības puses, nu liek dot pirmšķietams sajūtu, kad kandidāts varētu būt ar augstu kvalitātes latiņu. Tātad, nu, vismaz, ko mēs esam dzirdējuši, tātad, ka jābūt izgājušam šorco vēlēšanas ietu, lai būtu labi ar ministra pieredzi. Nu, tas jau nozīmē to, ka nu, visticamāk nebūs nekādi pārsteigumi, un ļoti iespējams, ka tas cilvēks, kas tiks izvirzīts, būs nu, ne tikai politikā, bet arī sabiedrībā zināms cilvēks. Tā kā nu, šie nosauktie visi tādi ir, tā kā, un no šiem nosauktiem, kas ir kā varianti, mums problēma nebūtu ne ar vienu. Nu, jums jau savs vienīgais ir Lembergs, un to jau saprotat, ka tur nekas nesanāk, tāpēc nav jāegzīt virzīt savu. Nu, šobrīd ir jāpiekrīt tam, ka 26 mandāti ir ne tikai labs vēlēšana rezultāts, bet arī atbildība pret vēlētājiem, atbildība pret sabiedrību, kas ir jāuzņemās, ja tāds sabiedrības atbalsts. Un mēs nemēģinām kaut ko mainīt, ja vienīgi situācija kaut kā būtiski neizmainās. Dobrošanas. Es domāju, ka ir būtiski, lai jauniem valsts prezidentam netiktu saslēgtas rokas. To jau piekdien savā ziņā mēģinā izdarīt, ja, un arī šodienas lēmumi ir kā tāds varbūt savā ziņā mēģinājums saslēgt šīs rokas. Bet jaunās vienotības lēmumi? Es domāju, ka ir skaidri jāapzinās, ka jā, vairākām politiskām partijām ir
vairāki iespējamie premjerministra kandidāti, kuri ir pietiekami labi, pilnvērtīgi ar sabiedrības mandātu, ar pieredzi ministriju darbā un tamlīdzīgi, bet tomēr šim lēmumam ir jābūt valsts prezidenta lēmumam pieņemtam un vēlams tajā brīdī, kad vismaz tiek sagaidīta Kariņkunga oficiālā demisija, jo pagaidām Kariņkungs vēl nav demisionējis oficiāli. Nē, tas viss ir skaidrs, tas jautājums ir tikai tādā ziņā, nu, pirmsim, jūs partija jau iepriekš negribēja arī nemaz savu premjeram atvirzīt vai tur kandidātu virzīt vai jums kaut kas būtu mainījies? Ir dažādi brīži bijuši, ir bijuši kandidāti virzīti, ir bijuši, kad kandidāts ir atteicies no virzības, ļoti dažādas situācijas, es domāju, nav jēgas runāt par pagātni šai kontekstā. Šīs saimas sasaukuma laikā pagaidām mums ir bijis viens premjerministrs, nu faktiski arī viens premjerministra kandidāts, tas ir bijis Kariņkungs. Neatceros daudz šādus precedentus, ka tiktu izvirzīts jau nākamais premjerministra kandidāts, kamēr esošais premjerministrs vēl nav pat oficiāli demisionējis, bet nu, politikā vienmēr notiek dažādi pārsteigumi, nu kā nekā, ja paša partija ir rosinājusi šo demisijas procesu, nu tad tas varbūt ir tāds likumsakarīgs iznākums. Proti, jūs sakāt, ka jūs labprāt arī redzētu kādu citu, ne tikai no jaunās vienotības. Es saku, ka versijas ir vairākas, un tomēr es uzskatu, ka pietiekami lielai lomai būtu jābūt valsts prezidentam, nevis tikai partijām, kas atnes savu kandidātu. Priškin kungs? Es akcentēšu trīs, es domāju, tos kritiskos parametrus, kurus visticamāk arī valsts prezidents ņems vērā. Nu, daži no tiem ir acīm redzami. Protams, ka konsultācijās ar šīm piecām partijām nākamdēļ prezidents vētīs, kuri tad ir tie potenciālie ministru prezidenta kandidāti, kam kur ir spējīgi savākt vismaz 51 balsts saimā. Otrs kritiskais elements ir ticama valsts attīstības stratēģija vismaz tuvākajiem 3 gadiem. Un trešais, protams, kas ir jāņem vērā, ņemot vērā, ka šī, teiksim, politiskā situācija ir saglabājusies jau vairāk mēnešu garumā, mēs esam, protams, pietuvojušies kritiski tuvu arī valsts budžeta plānošanas procesam nākamajam gadam. Līdz ar to, visticamāk, prezidents ņems vērā arī to, cik ātri ir iespējams izveidot šādu saliedētu, darboties spējīgu valdību, spēcīga premjera vadībā ar objektīvu valsts stratēģiju tuvākajiem 3 gadiem. Nē, bet nu, tas nav, jūs gadījumā, nu, tas sarunās ar prezidentu, jūs neteiksiet, es gribu būt premjers. Nē, protams, ka mēs arī respektējam to, ka jaunai vienotībai, kā lielākajai saimā pārstāvētai frakcijai, ir šī pirmās rokas tiesības. Mums ir sajūta, ņemot vērā arī to darbu, ko mēs kopīgi, diemžēl 3, nevis 5 partijas sastāvā, bet esam paveikuši vasarā. Līdz ar to mēs noteikti neuzskatām, ka koalīcijas veidošanas process būtu jāsāk no pilnīgas nulles. Mēs pilnīgi noteikti varam sākt tajā punktā, kur vismaz 3 partijas starpā mēs esam šobrīd nonākuši, nu, kas ir jau daļa šīs valsts attīstības. Par to mēs parunāsim pēc brīža. Es saprotu, jaunā vienotība, nu jūs jau kādu kandidātu šobrīd droši vien cimredzot kopīgi arī frakcija apspriežat, runājot par tiem kritērijiem, jūs arī kaut kādā vērā. Nezinu, ņemat vērā kaut kādas signālas, ka lūk ar šo kādiem partneriem būtu vieglāk strādāt nekā ar citiem? No sākuma es tomēr gribētu nedaudz atspēkot Domrovas kunga teikto, ka mēs neesam ievērojuši procedūru vai satversmes garu. No pirmās dienas un arī šodien visu šo komunikāciju, ko mēs esam veikuši, mēs esam uzsvēruši, ka vienīgais cilvēks, kam ir tiesības nominēt ministra prezidenta kandidāti, ir valsts prezidents. Bet jebkurai lielai partijai ir jābūt savam ministra prezidenta kandidātam, jebkurā situācijā gatavam uzņemties atbildību. No, partijām mēs ir jaunā vienotība pie šīs situācijas, ka esošais mūsu premjera kandidāts ir paziņojis, ka demisionēs, mēs esam gatavi uzņemties atbildību un iziet savas iekšējās demokrātiskās procedūras, lai izvēlētos labāko kandidātu. Bet skaidrs, ka nominācija var veikt tikai valsts prezidents, un tādā ziņā es nepiekrītu, ka mēs kādā veidā būtu gājuši pret valsts prezidentu. Otrs par šiem kritērijiem, pilnīgi šie kritēriji, kas ir mums izraugoties mūsu jaunās vienotības premjera kandidātu, ir neapšaubām šis vēlētāja atbalsts, šim cilvēkam ir jābūt ievēlētam parlamentā, šim cilvēkam ir jābūt ar pieredzi tīpaši šajā sarežģītajā ģeopolitiskajā laikā, un arī šim cilvēkam ir jābūt ar šīm vērtībām, kas ir jaunai vienotībai, plus ir jābūt gatavam veidot šo komandu. Tā kā šodien šis
šis kandidāts tiks vienotības, no vienotības rindām izvirzīts, izejot visus demokrātiskos procesus, tā skaitā iesaistot biedrus. Bet skaidrs, ka tas ir mūsu kandidāts, pēc tam šim kandidātam ir jāgūst, ja prezidents tā lēma prezidenta nomināciju, un arī jāgūst Saeimas vairākuma atbalsts. Ja, tas viss ir saprotams. Tas jautājums no manas puses bija, cik jūs mēģināt ieklausīties vai kaut kādā veidā pataustīt, vai tieši šis kandidāts varētu gūt arī partneru atbalstu? Es domāju, ka jau arī partneri publiski ir pauduši līdzīgus kritērijus, ko mēs pirms tam esam minējuši, ka šim cilvēkiem jābūt gan ar pieredzi, to gan, gan vēlētam. Tā kā es domāju, ka partneri, es ceru, ka respektēs arī mūsu demokrātisko izvēlu. Jūs pagaidām ar partneriem par to nerunājat? No sākuma mums jāaiziet savas procedūras demokrātiskā ceļā, kā jebkura partija lēmja par savu kandidātu. Nu, proti, tā kā visu tajā apkopojot, nu, varbūt Nacionālā apvienībā dzird lielāku skepsi, bet nu, jebkurā gadījumā visu nostaka beigās sadarbības principi par to, vai ne, vai var sadarboties, vai ne, tādu personāli un sarkano līniju ne no vienas, nu jums nedzird šobrīd. Runājot par šīm te savukārt principiem, kas ir bijuši līdz šim, nu, tā ir Nacionāla apvienība, kas ir likusi veto progresīviem, sakot, ka kopā vienā valdībā nestrādās, vai šī līnija tiek saglabāta? Jā, mums šai ziņā nekas nav mainījies, es pat teiktu pretējo, ja agrāk bija runa par kaut kādām darbībām no progresīvo puses, nu, kas ir dažādi vērtējumi mūsu atbalstītāju vidū. Vienā, otrā, trešā jautājumā par balstiesībām nepilsoņiem un tomlīdzīgi. Nu, tad faktiski progresīviem bija nepilns gads laika pierādīt, ka viņi tomēr šajos valstiskajos drošības jautājumos stāv kopā ar citām politiskajām partijām, nu, to, ko, manuprāt, pietiekami labi ir nodemonstrējusi pat Zaļo zemnieku savienību kā opozīcijas partija, progresīvo frakciju šai ziņā nav parādījusi, kas stāv šajās pozīcijās, drīzāk ir redzēts sabuķēšanās ar stabilitātes partiju vienā otrā jautājumā, un mums tas nešķiet pieņemam. Kas nozīmē, tātad jaunās vienotības premjeram, premjera kandidātam būs jāizvēlas vai ne jūs vai viņi? Nu, ja tas ir jaunās vienotības premjera kandidāts, un, nu, tad es domāju, tur ir tikai divi. Nu, ja kuram citam arī. Tur ir divi konceptuāli risinājumi, manuprāt, iespējami vismaz, nu, nekas pagaidām neliecina, ka situācija ir būtiski mainījusies, vai nu ir līdšanējā koalīcija ar citu premjerministru un, protams, citu ārlietu ministru, vai arī ir, nu, šī jaunā alternatīvā valdība ar mazāku balsu skaitu, kurā ir tātad progresīvie un Zaļo zemnieku savienība kopā ar vienotību. Nu, ir faktiski divas alternatīvas, kuras ir bijušas galdā jau kopš pirmās dienas pēc Saeimas vēlēšanām. Tāpat, kungs, šī sabloķēšanās joprojām ir spēkā no apvienību? Es nesauku to sabloķēšanos, es teiktu to, ka tas mums tāds kopīgs redzējums, kā mēs varam no šīs strupceļa, kas saistītā valsts prezidenta vēlēšana procesa ir sācies jau kuro mēnesi, šis riņķidants. Mēs redzam, ka mums šis vērtība vektors un Nacionāla apvienība ir ļoti līdzīgs. Un es iepriekš skaidri teicu, ka ignorēt jaunās vienotības rezultātu par 26 mandātiem parlamentā būtu maigi izsakoties dīvaini. Tāpat laikā man jāpapildina kolēģis Dombrauskungs, ka Nacionālās apvienības un apvienotā saraksta kopējais 28 deputātu mandātu skaita arī ignorēt, arī būtu tieši tipa dīvaini, vēl nedaudz dīvaināk. Un bija sava veida loģika, kāpēc mēs 1. Oktobrī nonācām pie šī trīs frakciju koalīcijas. Un nebija tajā brīdī premjers. Bija Ukrainas notikumi ļoti spilgti. Bija tojošās ekonomiskā krīze. Mēs zinām, paldies Dievam, līdz šim brīdim vēl tāda smaga šī krīze nav iestājusies. Mums ir gājis secen. Gan kāda militārās eskalācijas teiks notrādāk, iespējams, kaut kas ir nedaudz pat uzlabojies. Bet ekonomikā, pelākais sektors, finanšu sektorā, starptautiski, mums ir ļoti daudz vēl sarežģīt uzdevumu priekšā. Man ir vēl ziņojums, tā skaitā, panākt, lai mēs varam normāli strādāt, lai mūsu finanšu sektors normāli strādā. Mums ir daudz uzdevumi, pārtikas cenas. Nu, kad darbiem arī mēs parunāsim. Tas stāv pār visam. Mēs tikāmies valsts prezidentam arī ļoti sakrīt šis vektors saistībā to, ka mūsu ekonomikas valsts labklājības līmenis tuvākajos 5-6 gados ir jāpanāk ar Eiropas Savienības vidējo līmeni. Tie ir uzdevumi, ko mēs sagaidām no citu politisko spēku mūsu partneriem iespējamiem, un ja valsts prezidents nenominē, te ir teorētiski, mēs runājam. Tāda varbūtība pastāv, es domāju, neviens klātesošais nenoliegs, mēs nezinām 100%, kā Rinkaviča kungs rīkosies, mēs, nu, iespējams, nojaušam,
ka tas varētu būt jaunās, visaugstāko varbūtību jaunās vienotības deleģētais pārstāvs, bet ir teorētiski, jā, ir aicinājums mums, apvienotiem sarakstam, virzīt valsts vadītāji ministra prezidenta amatu, tas noteikti būs Uldis Pīlēns, un mēs runāsim gan ar Nacionālo apvienību, gan ar jauno vienotību, un, ja būs nepieciešams, uzrunāsim arī individuāli kādus politiskos kolēģus parlamentu. Skaidrs, no jūs gadījumā jūs redzētu to pašu veco frakciju, koalīciju. Jā, nu, savukārt, sava veida loģika ir. Savukārt, ja mēs paliekam pie tā, ka ar lielāku varbūtību, kā jūs teicāt, tas varētu būt jaunās vienotības izvirzīts kandidāts, tad Nacionāla apvienība saka vainu vainu. Jūs, jums tā izšķiršanās, vai jūs esat tagad pirmais, pat vai pirmais noteikti partners mūsu šajā trīs frakcija koalīcijā. Mums var vienotība ļoti lietišķas un konstruktīvas, un es teikšu, laba sadarbība parlamentā. Latkausku kungu, kā frakcijas vadītājiem un kolēģis no jaunās vienotības, mums tiešām ir laba, veiksmīga sadarbība, tieši tāpat kā Raiva Dzintara no Nacionālās apvienības. Vērtību ziņā, tāda nacionāla interešu aizstāvības ziņā, mums Nacionāla apvienība ir gan tūs partners. No, un tiecāk, arī šis laiks saistībā pēc prezidenta vēlēšanām, kad bija šis iespējamais, ko jau arī daudz arī nenoliedz, nedz no jaunās vienotības, nedz Zaļo zemnieku savienības, nedz progresīviem, ka bija bijuši tādas sarunas par, nu, ja mēs atbalstīsim šo kandidātu, tad mums pavērs iespējas nonākt valdībā. Un te nu mēs esam šos visus mēnešus dejojuši šo rotaļu kasdārzā, es atmanojos par šādu salīdzinājumu, un tas viss ir novedis pie tā, ka Krišāns Kariņš, acīm redzot, nav varējis izpildīt šo doto solījumu, jo savu veidu loģika, vēlreiz es saku, savu veidu loģika šeit trīs frakcija koalīcija ir bijusi. Es vienkārši saīsināšu tāpēc, lai laiku taupītu, kas nozīmē. Nu, tajā brīdī, kad būs, ja būs jaunās vienotības frakcijas izvirzīts kandidāts, kuram būs jārunā, ja viņš sacīs, nācinājas saka, ja ir progresīvie, tad nē. Mēs dzirdām, Tombrovs kungs skaidrs pasaka savu valodu. Jums ir izšķiršanās, pieņemsim, būtu kopā ar progresīviem ZZS un jauno vienotību, vai palikt opozīcijā? Mēs, mēs runāsim, sēdīsimies pie galda Nacionāla apvienība un ar jauno vienotību. Un tas, šobrīd nesakāt sarkanā līnija nav. Šobrīd nav. Mans mandāts, kā apvienotā saraksta frakcijas vadītājiem, ir tikai un vienīgi šo trīs frakciju koalīciju. Ja ir kādi jauni būtiski apstākļi, un tas, kad mums ir iespēja saglabāt krēslu vai no viņa šķirties, tas nav valstisks apstākls. Tas ir mūsu kaut kāds, varbūt kādam šauru interešu personīgu amatu saglabāšanas. Tas nav apvienotās saraksta galvenais uzdevums. Tā nav mūsu vērtība turēties pie krēsliem. Ko mēs varam panākt strādājot vienā vai otrā koalīcijā? Tas, ko es sadzirdu, jūs šobrīd sakāt, pašlaik sarkano līniju nav. Jums ir mandāts, tāpēc, bet līniju nav. Tāpēc, kad nav apstākļi mainījušies, lai mainītu lēmumu. No apstākļi ir mazliet mainījušies. Jā, drīkst jautāt savukārt Jerevic kungam. Tajā brīdī, kad jūs tagad lemjat par savu kandidātu, tas jautājums, kas veidos koalīciju, tiek turēts prātā vai netiek turēts prātā? Redziet, es domāju, ka mēs šeit varētu ne tikai vienu stundu, bet divas vai pat trīs stundas viens otru šeit piecas valstiskās partijas lamāt, apmētāties dubļiem, kas ik pa laikam ir noticis, bet no visu šī tikai priecājās Šleser un Rosliko bloks, kas jau ir skaidri izveidojies maijā, kur vienīgais mērķis destabilizēt situāciju valstī, atlaist Saeimu, un manuprāt, tas būtu tikai Krievijas interesēs. Respektīvi, mūsu redzējums ir tāds, ka politikā mēs neesam nākuši vai viens otru mīlētu, bet lai strādātu valsts labā. Es uzskatu, arī jaunā vienotība uzskata, ka par spīti arī skaidrs katrējušai valstiskajām piecām partijām ir atšķirības, ir ideoloģiskas atšķirības, bet ir jāmēģina vienoties par kopēju darbu. Sagaidīsim, protams, mūsu jaunā ministra prezidenta kandidāta redzējuma, bet ar jaunās vienotības redzējums nav mainījies, ka būtu valstiski labāk, ka Saeimā koalīcija būtu plašāka nekā šobrīd, bet, protams, sagaidīsim arī mūsu, kad premjera kandidāts no iekšēnē tiks nominēts viņa redzējums. Bet es uzskatu, ka šobrīd mums visiem nedaudz vajadzētu tomēr mēģināt atjēgties un saprast, ka tomēr šis bloks, kas ir skaidri nostājies pret Latvijas valsts interesēm, tikai berzē rokas un priecājās dzirdot, kā mēs viens otru jau vairāk laiku lamājam un cīnamies viens otru. Tās emocijas, kas mums šajā situācijā neko daudz nedos, man jautājums ir tad, kad jūs tagad spriežat par premjeru kandidātu. Nu, saprot, frakcijā jūs šodien arī esat sanākuši, nezinu, tur vēl beidzās, jūs izrāv ārā, laikam no frakcijas sēdes. Vēl turpinās. Vēl turpinās, nu, jūs taču lemjat arī par koalīcijas jautājumu. Tas būs
tikai un vienīgi premjera kandidāti izdomājums, ar kurām partijām viņš grib strādāt, vai partija grasās deleģēt vai saskaņot to ar premjeru? Neapšaubām šis būs kopējs jaunās vienotības lēmums. Tas nebūs viena cilvēka lēmums. Skaidrs, ka kandidāts dos savu redzējumu par tālāko darbu, bet lēmumu mēs pieņemsim kopīgi, jo mēs esam komanda, gan frakcija strādā kopā, gan valde, tā kā tas nebūs viena cilvēka redzējums, bet cik arī es esmu runājis ar gan kolēģiem, gan formāli, gan neformāli, ir joprojām un pilnīgi es tam piekrītu uzskatam, ka ir nepieciešams lielāks vairākums nākamajai valdībai Saimā. Nu, te mēs redzam, ka te mēģina visu laiku atgriezties pie esošās situācijas, vai nu vienā gadījumā cik tur 52 balss, vai otrā gadījumā cik tur 50 vēl balss, un turpat jau vien esat, ja neizdodas. Es domāju, ka mēs jau neesam nākuši politikā, lai domātu to negatīvāko scenāriju. Es pārliecināts, ka izdosies atrast labu strādājošu modeli valsts labā. Vienkārši tāpēc jautāju tev, kungs, situācija ir mainījusies, premjers būs cits, un koalīcijas sarunas būs pa jaunu, tāpēc es par sarkanām līnijām prasu. Jūs lemsit, jūs kā frakcija lemsit es par to jautājumu. Varu pateikt, pirmais oktobris mums nebija, bija tikai vēlēšanas pagājušas. Arī apstākļi ļoti līdzīgi, kā jūs sākotnēji minēju. Arī nebija premjers, jo formāli iepriekšējais sasaukums bija beidzis darbu un bija jālem par premjeru. Un šobrīd arī situācija tāda, ka premjers formāli, nu, tehniski ir, bet de facto šobrīd tā jau, mēs jau varam uzskatīt, de facto, varbūt ne de jure vēl, bet de facto, ka tā jau tehniskā valdība. Un kas tad ir mainījies? Kas ir mainījies mums starptautiski? Kas ir mainījies ar šiem valdību kritus. Pēc pagājušajām Saeimas vēlēšanām Saeimas sasaukums bija nolicis, faktiski beidzis savus pilnvaras. Jā. Arī bija ļoti līdzīga situācija. Bet kā mēs redzam, situācija ir kaut kur paralēlēs un ir pierējusi cita. Ir vairākus mēnešus, mēs esam ļoti būtiski visas valsts augstākās mamatpersonas zaudējuši laiku. Ja mēs šo enerģiju, prezidents, premjers, ministri, valdības locekļi, frakciju vadītāji, pozīcija, opozīcija, ja mēs būtu veltījuši laiku šo enerģiju mūsu labklājības veicināšanai, krīžu pārvarēšanai, mēs būtu atrasinājušos jautājumus. Papriekš Valēņa kungam un Briškina kungam pēc tam Dambrā. Jā, pirmā kārtā mēs atgādināšu visiem, ko teica Krišņāns Kariņš tajā brīdī, ka viņš paziņo par savu demisiju. Un te ir, manuprāt, šis faktors ir daudz svarīgāks nekā paša Kariņa demisija. Kariņkungs minēja to, ka šajā koalīcijā nav iespējams panākt dinamismu. Viņš kā valdības vadītājs pateica, ka šajā koalīcijā, nevis atsevišķos ministros vai kā, bet šajā koalīcijā nav iespējams panākt dinamismu, jo viņš netiek sadzirdēts un viņa piedāvājumi netiek akceptēti. Nu arī šis pēdējais, kur manā ieskatā tas bija diezgan bezatbildīgi, tomēr no kolēģa puses nepiekristam piedāvājumam, ko piedāvā, jo dienas beigās viss tomēr bija par un ap ļoti šauriem amatiem, kas tad palika tie punkti, pa kuriem nepiekrīt. Nu, jums jau jāpriecājas, ka tā sanāca. Nē, mēs tomēr vērtējam šobrīd tomēr no tās objektīvi mēģinām vērtēt šo situāciju, lai tomēr viss saprast, kur mēs esam. Ja mēs minēju, nu, pirms tam, kad it kā 2,5 mēneši ir kasdārzā spēlēts, es tam nevaru piekrist. Manuprāt, 2,5 mēneši pilnīgi visiem bija iespēja nākt un strādāt. Un mēs šo iespēju izmantojām un strādājam pie vairākiem jautājumu blokiem. Tas ir izglītības problemātika, risinājuma veselības, kapitāla sabiedrība pārvaldības, cilvēktiesībām, darbspēka pieejamības. Ko valdības vadītājs bija minējis kā problēmām, kur viņi ieskatā ir šī stagnācija esošajā valdībā. Pēc kaut, jūs un, viņu varējāt sadzirdēt, cita un, nevarēja, jūs varējāt. Mēs tā, no savas puses ne tikai piedalījāmies, mēs arī devām savu pienesumu šajās sarunās, mēs devām savas zināšanas, redzējām, kādā veidā šos jautājumus vajadzētu tūlītēji risināt un tādā perspektīvā ar vienu mērķi iegūt, panākt būtisku izrāvienu valsts attīstībai, izrauties no tās stagnācijas, kur mēs esam. Šobrīd tāda izteikta dinamika ir novērojama tikai elektrības cenu pieaugumā, lielveikalu cenās, kas ir pārtikai banka procentu maksājumos, bet uz cilvēku pirtspēju, es domāju, šo mēs nevarētu attiecināt. Nu labi, doma saprat, Briškina kungs.
Jā, droši vien mazliet paturpinot. Nu, viens, ko mēs redzam, protams, diezgan ironiski, ka apvienotais saraksts ir Nacionāla apvienība, kas, nu, acīm redzam, izveidojuši tādu, zinām, politisku karteli jau rudenī, runā par demokrātiju, par satversmes garu, apstākļos, kad viņi jau kopš rudens nav bijuši atvērti pat tādām konstruktīvām, atklātām sarunām ar citiem politiskiem spēkiem, tā skaitā progresīviem. Līdz ar to ir tāda mazliet deja vu sajūta, ka tās mākslīgi novilktās sarkanās līnijas, nu, faktiski ir tāds politisks instruments, lai izmisīgi turētos pie saviem krēsliem. Tas ir daudz, kur acīm redzams. Mēs redzam arī Saimā, ka daudzos jautājumos arī maniem kolēģiem... Šobrīd jau pie kādiem krēsliem nav vairs pie kā turēties krēslu tiek jā, jauni pārdalīt. Kopš šīs nedēļas, bet ir bijusi vesela virkni jautājumi, kurus tur apvienoto sarakstu un Nacionāla apvienība ir bijuši fundamentāls domstarpības. Viens no jautājumiem, kas man ir aktualizējies regulāri Tautsaimniecības komisijā ar jautājums par darbspēku pieejamību, kur apvienotiem sarakstam, nu, kur, protams, nāca ar šo ekonomikas reformu vadmotīvu, nu nevar būt salāgojama pozīcija ar to ļoti augsti ideoloģizēto pozīciju darbspēka jautājumos, kur ieturējas Nacionāla apvienība. Man negribas pat komentēt tās viss apzināti politiski veidotās tēzes un narratīvu par progresīviem. Es domāju, progresīvie Saimas cēlienā šajos divos cēlienos ir pierādījuši, ka mēs jau no absolūti atbildīgi un valstiski pieejam dažādiem balsojumiem. Tieši pie tam pietiekam drosmīgi, jo ir atsevišķi jautājumi, šeit ir vairāk arī instrumenti. Viena ir šī sabloķēšanās starp šīm divām partijām, otrs ir nemitīgā ģeopolitiskās situācijas piesaukšana ārpus arī kaut kāda cita konteksta. Un trešais ir šī augstprātība, kas mums seko jau kopš rudens, ka bijušais koalīcijas modelis ir vienīgais un optimālais iespējamais šajā Saeimas sasaukumā. Un tam mēs fundamentāli nepiekrītam, un acīm redzot arī premjers Kariņš tam nepiekrīt, parādot, kas tad ir tās būtiskās saturiskās domstarpības. Es piekrītu Jurevičs kungam par to, ka valstiski orientētajām partijām ir jāmeklē kopsaucē, ir jāsarunājās, un tāpēc arī premjers visu vasaru izmisīgi aicināja visas piecas partijas, diemžēl tikai trīs partijas atsaucās, un tāpēc tas darba rezultāts, ko mēs esam sasnieguši vasarā, kur mēs divu sanāksmu laikā, piemēram, ja mēs runājam par kapitāla sabiedrību pārvaldību, par iespējām atsevišķu kapitāla sabiedrību vai nu parādu vērtspapīru vai mazākumu akciju pakešu kotāciju biržā, mēs vienojāmies divās sanāksmēs par jautājumiem, par ko šī koalīcija savā stagnācijas un dinamismu trūkumā nebija spējusi vienoties 8 mēnešos. Bet tad, tā ir tā atšķirība. Beigās vēl viens jautājums jums, pirms es to Damro kungam vārdu. Jums nav nekādu sarkano līniju, jo projām jūs būtu gatavs arī sarunāties un vajadzības gadījumā sēdēt pie viena galda ar jebkuru no tiem, kas šeit ir? Mēs vienmēr esam atklāti dialogam. Protams, ka mēs neuzskatām, ka piecu partiju modelis būtu optimāls. Optimāls būtu četru partiju modelis. Tas ir taiskaitā apvienotais saraksts. Ar apvienoto sarakstu pie noteikumiem, ka viņi ir gatavi pievienoties tam darbu sarakstam, pie kā mēs esam vasarā strādājuši, kas ietver arī būtisks ekonomikas reformas. Labi. Virzība cilvēktiesību jautājums Soleņkungam. Mēs tiešām, mēs, manuprāt, Jurevičs kungs ļoti labi šodien pateica par to, ka, ja mēs mazāk savā starpā kašķētos, bet visu savu enerģiju veltītu attīstībai, mēs tik tiešām piedzīvotu tuvākajos gados ne tikai 2,5% ekonomiska izaugsme, bet varētu tiešām arī ambiciozi mērķēt uz 4% vairāk ekonomiska izaugsme. Tas ir proti tā kā visas partijas piecas kopā? Jā, kāpēc nē? Manuprāt, gan apvienotajā sarakstā, gan Nacionālā apvienībā, manuprāt, ir ļoti spēcīgi, talentīgi kolēģi, kuru enerģiju labprātāk redzētu iekšvaldības un koalīcijas darba nekā opozīcijā. Man gribētos reflektēt uz vairākām lietām. Latvijas Nacionālā neatkarības kustība izveidojās vēl padomju okupācijas periodā ar vienu no jautājumiem apturēt Latvijas pārpludināšanu ar citautiešiem. Lai saglabātu latviešu tautas ilgtspēju nākotnē. Un mēs šo uzstādījumu neesam mainījuši, tāpēc attiecībā uz imigrācijas jautājumiem mēs saglabājam šādu nostādu, mēs to esam solījuši mūsu vēlētājiem, mēs arī turamies pie vērtībām, ko vēlētājiem solam, nevis mainam šīs vērtības kā zeķis. Jā. Nākamā lieta, ko es gribēju piebilst, Jurevičs kungs teica, ka Krievija berzē rokas par visu šo situāciju. Es zinu, kad Krievija neberzē rokas, tas bija šī gada pirmā puse. Kad Saeimas vairākums, ministru kabinets bija vienots jautājumos attiecībā par obligāto dienesta izveidi valsts aizsardzības dienesta. Nu, tur mēs visi pieci bija vienoti. Nē, nebija vienoti visi pieci politiskie spēki. Nē, tur progresīviem patika daudz priešukums iesniegt, kas faktiski to visu procesu būtiski apgrūtinātu. Nu, noteikti nevarētu paspēt ieviest šo valsts aizsardzības dienestu tajos termiņos, kuros tika ieviests. Attiecībā uz Sēlijas poligonu tika pieņemts
lēmums, kas Krievijai ļoti nepatika. Attiecībā uz iekšējo drošību tika pieņemta virkne lēmumu, kas Krievijai nepatika. Tika sagatavot būtisku lēmumu attiecībā uz Viļņas samitu, kur tagad Latvijā palielināsies NATO valstu karaspēka šī karaspēks līdz brigādes līmenim, kas ir ļoti būtisks lēmums, kas vaina Krievijas pozīcijas. Tajā brīdī, kad pēc prezidenta vēlēšanām sākās viss šīs debats atkal par kaut kādām izmaiņām koalīcijām, mūsu partijas priekšsēdētājs Raivis Dzintars ļoti konkrēti teica, viss kārtībā ir nepieciešamība norēķināties par balsojumu. Tas ir saprotams, bet lūdzu neturam valsts ķīlniekos. Ātri tad pieņemiet lēmumu, kad jūs veidojat jaunu koalīciju, jaunā vienotība ar progresīviem ZZS. Nevis izvelkat šo procesu daudz mēnešu garumā. Visbeidzot, man arī gribētos teikt, Valaiņa kungs ļoti teica, ka viss vasara ir strādāts un pieminē arī akciju kotēšanu biržā. Man tiešām gribētos, tad varbūt Valaiņa kungs jūs varētu šeit atskaņot precīzi, kuri tad valsts uzņēmumi visu sarakstu tiks daļai privatizēt, laist caur kotāciju biržā, kuri tie būs? Okay. Dombrovs kungs, es varbūt uzreiz atbildēšu šo. Pagaidām vēl neatbildēt, ļaujiet man Dombrovs kungam pagaidīt daudz... pēdējo jautājumu. Pirms viņš atbild, vai jums ir sarkanā līnija arī pret ZZS, vai tā sarkanā līnija ir atkarīga no tā, ko viņš atbildēs? Attiecībā uz Zaļo zemnieku savienību mēs esam pauduši, ka mēs neredzam tur sarkanu līniju arī šajā saimas sasaukuma laikā ļoti daudzos jautājumos tieši saistībā ar valsts drošību Zaļo zemnieku savienību ir ieturējusi valstisku pozīciju. Protams, ir jautājumi, kur mums nesakrīt viedoklis, bet tas ir normāli, tāpēc mēs esam dažādas politiskās partijas, bet mēs šajā situācijā, kas līdz šim ir bijusi, mēs neredzējam argumentus, kāpēc vajadzētu paplašināt valdību ar Zaļo zemnieku savienību. Bet tagad, ja tas notiktu, tā nebūtu problēma. Nu, jautājums, kā tas notiktu tehniski. Nu, kā tehniski notiks, tas ir cits jautājums. Nu, būt šim bija Kariņa kunga valdība, kur strādāja un baldīja saimas vairākumā Jāsaprot to, ka vēl stipri pirms prezidenta vēlēšanām valdībā tika pieņemts informatīvais ziņojums, tā bija šo kolēģi valdība par valsts kapitāla sabiedrību kotāciju, kur arī minēti ir konkrēti uzņēmumi, kuri minēti tie uzņēmumi, kur nekādā gadījumā netiks privatizēt, tas ir tie fakti, kas ir pieņemti, un mēs tieši šo dokumentu kontekstā esam runājuši, un visi tie meli, kas tiek izplatīti par to, kad Latvijas valsts meža, Latvija energo tiks privatizēts, tie ir meli, šo informatīvo ziņojumu ik viens cilvēks var iepazīties, var apstīties, kādi ir programmatiski uzstādījumi šajā informatīvajā ziņojumā, un mēs esam gatavs profesionāli padepatīt par šiem lietām. Labi, šo pagaidām neturpināsim, jo mums vienu diskusiju par šo šeit, pat šo krustpunktā būs jātaisa. Šeit izskanē, ka tie ir meli. Ministrs prezidents, finanšu ministrs un labklājības ministrs. Es personīgi uzaicināju apvienotā sarakstu saimas frakciju. Ministrs prezidents atnāca šiem diviem ministriem. Piedalījās mūsu ministri, frakcijas deputāti, valdes locekļi. Ministrs prezidents skaidri teica, viņš personīgi redz, kad arī caur kotāciju biržā, mēs zinām, savā laikā kuģniecība arī tika privatizēta caur kotāciju biržā, viņš tur redz arī Latviju energo un Latvijas valsts mežus. Informatīvais ziņojums šodien ir tāds, nākamā valdība atnāk pirmajā sēdē pieņem citu informatīvu ziņojumu, cits MK noteikums. Tas ir ļoti būtisks aspekts. Apvienotais saraksts neatbalsta ne daļēju, ne pilnīgu Latvijas valsts mežu vai energo privatizācija, ne caur biržu, ne kā savādāk. Skaidra pozīcija. Manuprāt, tā ir, man arī ir bijušas justajās sarunās izvēlēties neatnākt, bet šajās sarunās, kur piedalījās progresīvē, viņi man neļaus samalot, mēs arī esam par šiem jautājumu runājuši, nekas tam līdzīgs, ko tikko minēja Tavara kungs, tur nav izskanējis, un tas neatspoguļās nevienā dokumentā, kas ir mūsu rīcībā. Kas varētu būt droši vien iespējams katrs ar savām domām, bet beigās tiek pieņemts konkrēts lēmums, par to mēs arī varam runāt. Es droši vien klausītājiem uzreiz varu pateikt, mums noteikti šis ir jautājums, ko es domāju, mums vajadzēs kādā no krustpunktā raidījumiem pārskatīt, lai tur kliedētu arī dažu bažu un šaubas. Jā, šeit ir divas svarīgas lietas, kur parādās, teiksim, pārspīlējums kā instruments politikā. No Tavara kunga puses es neredzu, kā var nonākt pie secinājuma, ka atsevišķos uzņēmumos, tā skaitā acīm redzamos tādos, kā ir Baltika, mazākuma akciju paketes kotācija vai parāda vērtspapīru emisiju biržā, lai šie uzņēmumi varētu uzģenerēt pietiekam kapitālu, lai mēs viņus labāk varētu pārvaldīt, lai viņi varētu iziet arī tā skaitā kaimiņu valsts tirgos, redzot, kā attīstījies Lietuvas Ignitis, Latvijas enerģētikas tirgu vai Igaunijas Enefit. Man jūs būs jāaicina šo diskusiju. To sauk par privatizāciju ir politiski pārspīlējums. Tieši tāpat, kā tajā laikā, kad mēs runājam
tajā laikā, kad mēs runājam par darba spēku pieejamību, Nacionālā apvienība vienmēr uzzīmē šo hiperbolu par to, ka te lidos iekšā desmitiem tūkstošu masu ar viesstrādniekiem. Tajā pašā laikā, kad Nacionālās apvienības satiksmes ministrs Vitenbergs fotografējās Rail Baltica centrālās stacijas būvobjektā, kur viņam fonā strādā šie sezonālie viesstrādnieki, kas ir Latvijā iebraukuši caur Poliju un Lietuvu, samaksājuši darba spēku nodokļus tur, kamēr mūsu jaunu uzņēmumu nevar no trešajām valstīm piesaistīt augsta kalibra speciālistus, tāpēc, ka viņiem ir jāaiziet vesels riņķidants ar sludinājumu ievietošanu no, Latvijas vēstnesī. Es saprotu, ka šis tālāk. Ir vēl viens diskusijas temats man krustpunktā raidījumā, lai paliek, jo Reivis kungs gribat kopā no šī komentēt. Ļoti es domāju, ka šis ir gan labs, gan slikts piemērs tam, kad ir nepieciešams sarunāties, nevis savstarpēji lamāties, jo labāk tiešām, kaut mēs šādu nopietnu tēmu piecratā būtu diskutējuši, gan jau mēs būtu visi nonākuši pie valstīgu labu neuzaicinājos ātrāk uz kruspunktā. Es tagad sadīgs, jo Reivis kungs, kamēr esat pie mikrofona, nu te faktiski gan Valaiņa kungs, gan Bišana kungs, nu tad mājien liek domāt, ka izveidojās nu, šobrīd esošo opozīcijas, bet nu jūs kopā partiju trīs partiju kodols. Ir tā vai nav? Es uzskatu, ka šobrīd nav tāda kodola. Tas, ko mēs esam runājuši, ir mūsu uzstādījums, ka ir piecas valstiskas partijas, kurām savā starpā ir jāsarunājās, jāmēģina izveidot nākamo valdības modeli. Ir skaidrs, ka jaunā vienotība neveidos valdību un nesarunāsies par valdības izveidu ar stabilitāti un Šleseru partiju. Tie ir pret mūsu gan vērtībām, gan pret šo vispār ģeopolitisko situāciju, bet ar šīm piecām partijām mēs varam runāt un runāsim. Bet nu jūs redzat, ka nesanāks ar piecām. Bet skaidrs, ka ir dažādi iespējami citi modeļi, bet tomēr es uzskatu joprojām, ka ir jābūt nākamai koalīcijai ar lielāku balsu vairākumu nekā šai koalīcijai, bet tomēr atļausim arī mūsu iziet iekšējās demokrātiskās procedūras un arī redzēt mūsu jaunās vienotības, jaunā ministra prezidenta kandidāta redzējumu, kā viņš vislabāk redz, kā var īstenot pamat darbus, jo vienkārši tos kauliņus bīdīt turp šurp jau nav pašmērķis. Četru partiju koalīcija ir labāk nekā trīs? Manuprāt, jā. Jā, ja piecu nesanāk? Četri ir vairāk kā trīs. Nekā trīs. Nu, un tad beigās būs jāizšķirst starp vienu no brāļiem, kas stāja sēž blakus. Apmēram tā, jā. Un kā jau es minēju, es gribu sagaidīt arī jaunās vienotības premjera kandidāta redzējumu. Bet tas, tam redzējumam būtu jābalstās kaut kādā mērā uz darāmiem darbiem pie reizes. Neapšaubām. Nē, nu, tā var kungs. Mazs komentārs. Nepatīk izplatīts tāds narratīvs, ka viens vēl. Visu šajā gadiem es runāšu par apvienoto sarakstu. Man nav mandāta devs kolēģis Nacionālās apvienības pats var arī tiešām pakomentēt, ka mēs izmisīgi kāds turamies pie krēsliem. Gribu akcentēt, ja mēs izmisīgi turētos pie krēsliem, mēs nebūtu virzījuši valsts prezidenta kandidātu, būtu piekartuši visam. Ja mēs izmisīgi turētos pie krēsliem, mēs būtu piekartuši visam, ko mums piedāvā Krišāns Kariņš. Un tā būtu skaidra turēšana. Un vienalga, kas pēc mums? Mēs tur šo sasaukumu nodzīvotu turoties pie krēsliem. Apvienotā saraksta mērķis nav turēties pie krēsliem. Mums ir mērķi labklājības līmeni valstī. Audzēt, un lai cilvēkiem rēķini samaksājumi gaužām vienkārši, un lai strateģiskie valsts monopoli, lielie uzņēmumi paliktu valsts kontrolē. Tas ir mūsu īstermiņa mērķis. Iekšējā ārējā drošība un plus jēgpilna izglītības reforma un saturs veselības reformā tā, lai veselības pakalpojumi reģionos īpaši pieejami cilvēki. Tā es to Briškana kungs gribēju teikt. Es gribēju piebilst divas būtiskas lietas, jo mēs runājam tiešām par valsts attīstību, un es domāju, mēs esam viensprātis, ka tur ir nepieciešama būtiska uzlabojuma arī strateģiskā līmenī. Ir divas lietas, kur līdzšinējā koalīcija nu, nav piepildījusi tās sabiedrības gaidas. Viens ir attiecībā uz Latvijas starptautisko konkurētspēju. Mēs redzam, ka šai valdībai nav bijusi moderna pieeja industriālajā politikā, moderna pieeja, kā vispār ekonomiku stimulēt ārā no tās recesijas, kas šobrīd notiek. Vienlaikus arī runājot par īstermiņa izaicinājumiem, tuvojošās apkursa sezona, pieaugušie rēķini, Eiribor likmi pieaugums, kas īpaši sit pa mūsu vidusmēra ģimenēm, pusē no kurām hipotekārais maksājums ir pieaudzis par vairāk nekā 80 eiro. Un otrs ir šis cilvēktiesību bloks, ka ir viens, teiksim, ir divas partijas, kas šos cilvēktiesību jautājumus padara par ideoloģiskiem jautājumiem. Nevis par cilvēktiesību un tiesiskumu jautājumiem, bet par ideoloģiskiem jautājumiem. Tāpēc vismaz šo trīs partiju starpā, ko mēs vasarā strādājām, mums tomēr bija iespējams atrast kompromisus gan starptautiskam ietvaram kādā
cīnīties pret vardarbību. Vai kā nodrošināt ģimenēm vienlīdzīgas pamattiesības un nepadarotos jautājumus par kaut kādu kultūra kara elementu, par ideoloģisku politisku kapitālu veidošanu, bet par cilvēktiesību un tiesiskumu jautājumiem. Tā ir korekta pieeja, kas ir Latvijas interesēs. Tās ir tās divas jūsu lielās prioritātes, kuras jūs gribētu redzēt, strādājot koalīcijā. Tā? Jā, nu, ja mēs teiksim ekonomiku liekam no divām daļām, viens ir tā ilgtermiņa Latvijas starptautiskā konkurētspēja, kur nāk klāt arī, protams, enerģētika, darbaspēka pieejamība, mūsu eksporta spēja, tā skaitā prioritizējot tās eksporta nišas, tās nākotnes tehnoloģijas, kurās mēs investēsim, no vienas puses, no otras puses īstermiņa izaicinājumi, kā pārvarēt šo ekonomikas lejupslīdi, kā pārvarēt Eiribor krīzi, apkurs cenu gaidāmajā apkurs sezonā. Tas ir ekonomikas bloks un otrs, protams, šie cilvēktiesību jautājumi, lai mēs beidzot tuvinātos Ziemeļvalstu iekļaujošu sabiedrības līmenim, kur katram cilvēkam pamattiesības tādā ģimenē, kādā tas cilvēks izvēlās dzīvot. Var dzīvot droši un ar vienlīdzīgām tiesībām. Nu, Briškan kungs nosauca savus tādus prioritātes, kas būtu viņam svarīgi strādājot koalīcijā. Nu, turpat būs pretī Nacionāla apvienība, kur sauks savas, nu, jūs tā līgava izvēlēs, ne, līgavains izvēlēsies, kur līgava ņemt. Un kas tad tās jūsu prioritātes ir? Nē, nu, manuprāt, par mūsu prioritātēm tur ir skaidrāks par skaidru. Tā ir nacionāla valsts, tā ir latviešu valodas pozīcija stiprināšana, tā ir latviešu tautas ilgtspējīgas attīstības nodrošināšana. Nu, tevi šaukļi tad. Nē, bet to starp arī, nu, nepieļaujot masu migrāciju, atbalstot dzimstības veicināšanu un ģimeņu atbalstu. Tā ir latviešu kultūras saglabāšana un attīstīšana, tā ir mūsu vietējās uzņēmēju darbības attīstība, tās ir rūpes par latviešu Latvijas pilsoņiem, kas ir kādi nodarbinātie, lai viņiem būtu samaksājami nodokļi, samaksājami rēķini. Un es pat kaut kādā ziņā Briškan kungam piekrītu, ka skaidrs, ka šajā valdībā visi jautājumi nerisinājās tik labi kā, piemēram, drošības politikas jautājumi. Un tieši tāpēc, tad, kad mēs gājām šīm sarunām ar Kariņu kungu, kur bija izteikts šis kosmētiskais rotācijas piedāvājums, mēs piedāvājām principu, ka līdz gadu beigām mēs vienojamies ne tikai par vienotības atnestiem darbiem, bet mēs uzliekam vēl citus darbus, ko ministrijām ir jāizdara. Un jāizdara līdz gada beigām, tai skaitā, piemēram, rūpējoties par mājsaimniecībām, kurām tagad aug strauji hipotekārie kredīti Eiriboru maksājumu dēļ, rūpējoties par apkurs rēķiniem. Un ja šīs ministrijas nespēja izdarīt šos darbus līdz noteiktam periodam, tad neviens ministrs netiek saudzēts, nebūs nekāda īpašais saudzējošais režīms pret finanšu ministru, kurš parasti ir īpaši saudzējams un parasti premjers nepieļauj, ka finanšu ministrs tiek aiztikts pat situācijā, ja viņš labi nestrādā. Un tad visi šie ministri vai atsevišķi ministri ir atlaižami, ja viņi netiek galā ar sev uzticētajiem darbiem. Man liekas, tas princips ir pareizs pat neatkarīgi, lai vai kāda valdība turpmāk izveidotos, bet ka ministri nevar paļauties, ka viņi ir neaizstājami šajos amatos, lai sabiedrība varētu sagaidīt, ka viņiem būtiski jautājumi risinās uz priekšu un ka nav kaut kāda īpaši saudzējošie režīmi. Šodien bija ļoti labs Delfu raksts, piemēram, par šo jauno ministriju, ko vienotība izveidoja. Bet tad, kad bija runa vienkārši par ekonomikas ministru nomainījušo saudzējušo režīmu, nemaz nekustējāties. Nē, mēs piedāvājam, ja ir konkrēti arī pārmetumi ekonomikas ministrijai, kas nav izdarīts konkrētos termiņos, ko mēs tagad kopīgi varam vienoties, tad arī ekonomikas ministru var mainīt. Tāpat kā šo klimata ministru, kurš ir atbildīgs, piemēram, par sadalstu tīklu tarifiem. Un tam līdzīgi. Nu, būs jau vienmēr droši vien kaut kāds ja drīkst to vienu, pavisam īsti. Ja vienu konkrēto lietu, tad šīs koalīcijas darbības sākumā nodarbinātības jautājumi nonāca ekonomikas ministrijā. Ekonomikas ministrijai Nacionālās apvienības vadībā bija visas iespējas tos Latvijas iedzīvotājus integrēt darba tirgu. Mums ir 442 tūkstoši ekonomiski neaktīvi iedzīvotāji. Tā skaitā cilvēki ar īpašām vajadzībām. 10 tūkstoši cilvēki, kuri savas ierobežotās dzīves autonomijas dēļ, nevar integrēties darba tirgu. Tie ir jaunieši, kas nevar atrast pirmo darbu. Tie ir seniori, kas ir pietiekami aktīvi, lai varbūt nevis pilnu laika slodzi, bet tomēr daļēji vēlētos būt darba tirgu. Tie ir cilvēki pirmspensijas vecumā, tās ir māmiņas pēc bērnu kopšanas atvaļinājuma. Tas ir gandrīz pusmiljons iedzīvotāji, kuriem nav dots pilnvērtīgas iespējas iekļauties darba tirgu. Labi, jūs varēsiet savstarpēji vēl paēsties pēc tam. Mēs redzam, ka pēdējos 5 gados Latvijas rādītāji ļoti daudzos būtiskos sektoros ir kritiski. Es domāju, to mēs nenoliksim neviens. Kas ir kopīgs pēdējiem 5 gadiem mūsu valdībā?
tas bija kopīgais, bija Krišjāns Kariņš, sauksim lietas īstajos vārdos. Pēdējos 8 mēnešos apvienotais saraksts būdams valdībā, parlamentā mums ir lietišķi, tiešām laba sadarbība ar vienotību, tur es neko nevaru pārmest, un vairākiem kolēģiem arī valdībā. Mēs daudzas lietas mainīt, un tā skaitā man ir jāpasaka arī jāatbild arī progresīvi pārmet Nacionāla apvienība par imigrāciju. Jā, Nacionāla apvienība konsekventi turas pret imigrācijas vārtu atvēršanu visiem. Bet ja mēs runājam par darba spēku, profesionālu darba spēku, bija jau pirms indikatīvi pirms pusotra mēneša ekonomikas ministrs galdā koalīcijā piedāvājums, kā mēs varam risināt darba spēku problēmu. Un šāds to darīt droši, nevis atvaros, kā slūžas vaļā pilnīgi visiem, ka mēs beigās redzam, ka ir protestanti visdažādākie, kas mēs redzam Rietumu Eiropā dedzina automašīnas un rīko vienkārši graudiņus un graušo valstu nacionālās kultūras un identitātes. Bet darba spēka problēma bija piedāvājums galdā cits starp no Nacionālās apvienības. Un šeit man Nacionālās apvienības kolēģi ir jāizstāv. Tās piedāvājums bija galdā. Viņš cits stāsts, ka viņš netika tālāk efektīvi no valdības vadītāja virzīts. Bet jūs pēc šajā ziņā vienoties vispār partijas var koalīcijā? Es domāju par darba spēku. Šāds piedāvājums jau no ekonomikas ministrs Indriksons bija koalīcijā galdā. Un es zinu, ka šis pirmais solis jau ir svērts nevis atvērt imigrāciju, kas lūž soļā pilnīgi visiem, kas apdraud reāli mūsu nacionālo drošību ilgtermiņā, vēl jau vairāk redzot, kur mēs ģeopolitiski atrodamies kādā situācijā, kur Latvija atrodas, mēs atrodamies faktiski pie civilizācijas ārējās robežas. Līdz ar Latvijas ārējo austrumu robežu ir liels metāla faktiski vārti vai mūrs, un mums ir šajos apstākļos jādzīvo. Un ir šis darba spēka jautājums jārisina, bet jārisina gudri un droši. No, šāds piedāvājums bija galdā. Šeit man ir kolēģi jāizstāv. Valainkungs, jūs tad savukārt uzstādīt. Jums visā šajā ir tas, ko premjers nāca, iepriekšējais premjers, līdzinies premjers, tagad jāsaka pareizi. Nu, saprotiet, tie ir 5 ļoti būtiski jautājumi bloki. Nu, tikai minēja arī nepieļaut nekontrolētu masu imigrāciju, bet šodien mums ir pēc būtības de facto situācija tāda, ka mēs vispār nekontrolējam, kas notiek mūsu darba tirgo ar migrantiem. Mēs vienkārši īres šie darbinieki. Mēs varam tikai minēt, vai tie 5 vai 10 tūkstoši, cik viņi īsti ir, un tie vairs nav tikai no Polijas, tie ir no Lietuvas un Igaunijas, kas šeit tiek ievesti kā komandējumu cilvēku, tā kā, un šo problēmu mēs nevaram izlikties nepamanām. Bet tas tikai sīka atsauc, ja, bet šobrīd šajā sarunās mēs, protams, esam runājuši arī pa plašāku tēmu loku, tā skaitā arī, ko darīt ar jauniem elektrības tarifiem, un tā skaitā šie būtiskie jautājumi, kas ir ekonomikas jomā, ir redzējums, kādā veidā to vajadzētu attīstīt, ir valdības vadītāji identificētie jautājumi, un es vēlreiz gribu atkārtot. Un pie tiem valdības vadītājiem drīkst pajautāt savukārt skolu jautājums, ko mēs neizvērsīsim šeit skaļi, bet jūs redzat iespēju vienoties, kas notiek skolu reformā. Bet, protams, kopā ar pašvaldībām te ir tā mūsu lielākā iespēja izmantot to iespēju, ka mēs tomēr esam reģionos ļoti plaši pārstāvēts politiskais spēks. Mēs varam nākt kopā, un šobrīd jau šajā informatīvā ziņojumā ir jau vairākas lietas, ko mēs šajā sarunās bijām pauduši, kas jau tur ir iekļauts, kur ir notikušas zināmas atkāpes, un es redzu to, kad turpinot darbu šeit, te ir ļoti daudz atsaucas uz vēlāku ielikt šajā informatīvā ziņojumā būtiskos jautājumos iesaistos satiksmes varam ministru. Mēs atsevišķi ministrus vispār neesam redzējuši tūmā šim te jautājumu, kas, manuprāt, būtu viņiem prioritāri jāuztver izglītības jautājums. Tāpēc risinot šos jautājumus, mēs esam gatavi nākt savu piedāvumu redzējumu, kādā veidā palielināt izglītības kvalitāti, par ko ļoti reti, kurš politiskais spēks vispār šobrīd runā, un palielināt arī veicināt pieejamību, neastājot arī lauku cilvēkus bez izglītības pieejamības. Nu, šis ir atkal viens temats. Tas ir vesels raidījums. Tas ir nākušais raidījums. Tā es tev sakrātu visu tos raidījumus. Jurevits kungs, ja skatāmies tomēr kopumā, esošais premjers ir nācis ar to savu uzstādījumu, ko viņš gribēja redzēt, vai jūsuprāt jaunās vienotības nākamā premjera uzstādījums būs kaut kur līdzīgs, ka tieši šīs ir tās prioritātes, par kurām vispirms vajag strādāt, vai tur varētu viss mainīties? Es uzskatu, ka šīs būs viens no tām prioritātēm, bet neapšaubāmi
manuprāt, jaunais ministra prezidenta kandidāts arī uzliks kādu savu redzējumu vai papildinās savām prioritātēm, bet šīs jau prioritātes, kas tik nosauktas, jo nav viena cilvēka vai viens partijas. Manuprāt, šīs ir tādas steidzām risinājumus prioritātes, kas ir nu skaidrs, ka būs jāliek vēl klāt. Bet es tomēr uz trijām lietām gribu atbildēt, kas šeit izskanēja. Numur viens, Dombrovs kungs minēja tādu lielu savu priekšvēlēšanu programmu uzstādījumu, kas ir visi cieņi, katrai partijai tādi jābūt, un tur daudz arī bija tādi ģeopolitiski aspekti. Nu, jaunā vienotība bija piedāvājusi arī Nacionālajai apvienībai ieņemt ārlietu ministra amatu, kur viņi vislabāk varētu arī šās savas uzstādījumus veikt. Viņi, diemžēl, nepiekrita šim kompromisam, ko premjers piedāvāja. Numur divi. Nu, šodien mēs tiešām šeit aizgājām, manuprāt, lielā dezinformācijā kopumā par kaut kādu masveidu imigrāciju. Es personīgi neatbalstu, no jaunā vienotība neatbalstīs nekādu veidu masveidu imigrāciju. Punkts. Numur trīs, tomēr es gribu pateikt arī, es saprotu, kad gribās šobrīd demisionējuši premjeru arī tā kā palamāt, bet atcerēsimies tomēr, ka 2018. Gadā, ka arī citu šeit klātesošo premjeru kandidātu atteicās vadīt valdību un no savām varbūt vietām Briselē aiziet prom. Krišjāns Kariņš bija gatavs, uzņēmās to, izdarīja, un es uzskatu, ka Krišjāns Kariņš, kā ministra prezidents, ir strādājis vienā no vissmagākajā laikā. Karš, Covid, liela politiskā nestabilitāte. Skaidrs, ka vienam bijis kļūda, bet es tomēr aicinātu izturēties ar cieņu par iepriekš veikto darbu. Kas tālāk notiek procesa ziņā? Tātad mēs šovakar uzrunājam premjeru kandidātu, rīt iesniedz demisijas rakstu, un tālāk mēs gaidām, ko prezidents dara vai kas? Tur, kur gan mēs laikam visi esam vienoti, kad šajā situācijā ir jāciena prezidents un prezidenta loma, kas ir garantēta arī satversmē. Jaundeļ prezidents arī publiski ir teicis, ka uzsāksies sarunas, viņš aicinās saimā ievēlētās partijas, cik es saprotu, proporcionāli vēlēšanu rezultātiem mandātu skaitam uz pili. Pirmdien jaunajai vienotība ir aicināta uz prezidenta pili. Mēs, protams, informēsim par savu redzējumu, bet mums būs ļoti svarīgi valsts prezidenta redzējums, un valsts prezidenta loma ir būtiska šajā procesā. Valdība ātrāk netiks veidot, kamēr nebūs Rinkeviča kungs nosaucis premjera kandidātu? Es domāju, ka tas ir skaidrs, ka prezidenta viedoklis šeit ir ļoti izšķiroši, ne tikai teiksim, tā likumiski, bet pēc būtības, bet tas, kas ir mūsu redzējums, bet, protams, prezidents, tas būs viņa lēmums. Mēs vēlētos, ka mēnešu laikā iespējams šī skaidrība tiešām būtu, bet tā ir prezidenta neapšaubām brīvība. Ko gribēt piebilst? Jā, manuprāt, mēs visi, kas iesaistījušies politiskajās konsultācijās, nedrīkstam aizmirst, ka valsts budžets nedrīkst kavēties, un valsts budžets mums tomēr būtu jāpieņem laicīgi, lai mēs varētu atbildēt gan pedagogiem, gan mediķiem, kas gatavojās šobrīd jau protesta akcijām. Aiciniet Rinkeviču nekavēties. Bet mēs katrā ziņā Zaļo zemnieku savienību pirmdien iesim pie prezidenta gan ar savu vērtējumu par politisko situāciju, gan ar savu redzējumu par darāmiem darbiem, kas mūsu ieskatā būs pamats tālākām sarunām par mūsu dalību jebkādā politiskā kombinācijā par valdību. Pavisam īsi, jaunā vienotība aicinās tā kā visas partijas kopā uz sarunām vai pa vienai sarunāsies sākotnē? Es domāju, aiz cieņas arī pret prezidentu no sākumus ir jātiekas valsts prezidentu, jāuzklaus viņa redzējums un tālākie soļi tad arī ies. Zināms, vienkārši tādā ziņā, ja aicinātu visus piecus, Dombrovs kungs, jūs vispār neiet uz sarunām, ja būtu visi pieci? Nu, vienotībai patika līdz šim aicināt pa vienam politiskam spēkam, situācijās, kad tomēr funkcionējoša valdība ar trīs politiskiem spēkiem pa vienam aicināja, nu es pieļauju, ka vienotība turpinās tādā pašā garā, varbūt ja kaut kas mainīsies. Piecas, bet ja aicināt piecas iet? Ziniet, es domāju, ka valsts ir pelnījusi, sabiedrība ir pelnījusi skaidrību. Nu, šobrīd ir divi modeļi. Viens modelis ir turpināt līdzinējo koalīciju ar citu premjerministru vai arī veidot šo alternatīvo valdību. Nu, cik ilgi tas tiks muļāts? Jānis Dombrovs, Nacionāla apvienība, Edgars Stavars, apvienotais saraksts, Edmunds Jurevicis, jaunā vienotība, Kaspars Briškens, progresīvie, Viktors Valainis, Zaļo zemnieku savienība. Paldies, ka atnācāt. Mums šodien jābeidz. Rīt mums būs lidostas Rīga valdes priekšsādātāja Laila Lodiņa, iespējams, izvaicāt. Nu, savukārt producē raidījumie Vijunām, studijā bija es, Aidis Tomsons. Fakti un viedokļi. Krustpunktā.